Re! Viss ēters ir te! Ar šodienu Latvijas iedzīvotājiem ir iespēja pieteikties dažādās izglītības un tālāk izglītības programmās, lai pilnveidotu savas profesionālās kompetences. Šī ir jau 7. Pieteikšanās kārta Eiropas Savienības fonda atbalstītajā pieaugušo izglītības projektā. To, kādas programmas tiek piedāvātas, arī kur un kā mācības notiks, skaidrosim sarunā ar Valsts izglītības attīstības aģentūras direktori Ditu Traidās. Labrīt! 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 Varbūt es sākumā gribētu tādu mazu definīciju ieskicēt par to, par kādu veidu izglītību tad ir runa. Tā ir kursi, kvalifikācija, iemaņu, iegūšana, prasmes, līpēšana, kas palīdz pēc tam profesionālā darbā tālāk. Tas jau droši vien, ka nav nekāds grācija, par ko mēs te runājam. Tā gluži nav, bet droši vien sākšu ar tikpat vispusīgu atbildi. Tātad mūsdienās amats ir pamats un prasme ir vērtība. Un to mēs droši vien neviens nevaram noliekt. Mūsu piedāvājumā ir dažādas programmas, gan profesionālās tālāk izglītības programmas, kas ir garas līdz 1200 stundām. Un tieši tur iegūst kvalifikāciju, un tā ir atzīta Latvijā kvalifikācija, tātad tā ir profesija. Bet pārējās patiešām ir kursi, moduļi, profesionālā pilnveida, kvalifikācijas celšana. Tad ir gan lielās smagās programmas, ja, gan tādas atsevišķas, ja, drusku jau kaut kādu noteiktu kompetenci slīpējošas. Ja. Jā, tieši tā, jo tās ir specializētas zināšanas, kuras faktiski mūsu pieaugušie iedzīvotāji, nodarbinātie iedzīvotāji var iegūt papildus savai esošajai profesijai, vai faktiski arī viņu mainīt pa labi, pa kreisi, respektīvi šīs jaunās prasmes iegūtās, var dot arī zinām mobilitātes, teiksim, brīvību pa dažādām nozarēm. Jā, pirms kādu laikā, starp citu, Nodarbinātības valsts aģentūra ziņoja, ka vairākiem tūkstošiem cilvēku, kas iepriekš bija bez darba, dažādi kursi, ko viņi ir izgājuši gadu laikā, ir palīdzējuši atrast darbu un tieši tajā specialitātē, kur tie kursi iziet. Ja mēs runājam par Valsts izglītības attīstības aģentūras nodrošinātajiem apmācību kursiem, kas tos var iziet? Kam tie pienākas, tā teikt? Mums nav vecuma ierobežojuma, mums ir vecuma zemākā robeža. Tātad no 25 gadiem plus neierobežoti, jebkurš strādājošais, viņam jābūt darba attiecībās, var pieteikties vismaz divās programmās. Un tad, kad šī grupu komplektēšana būs pabeigusies, tad viņš varēs izvēlēties, tad kuru no viņām viņš īsti ņem. Jo tas piedāvājums ir tik plašs, ka patiešām cilvēks var arī nedaudz apjukt. Tās ir 800 dažādas programmas. Lielākā tiesa no viņām apmēram 370 programmas būs uzņēmējība, darbība, grāmatvedība, finanses. Apmēram 120 programmas būs informācijas un komunikācija tehnoloģijas jomā. Tā pārējās 250 ir pa visām pārējām nozarēm. Ķīmiskā rūpniecība, kokrūpniecība, arī mākslas, radošo industriju sektora prasmes un programmas. Un viss, kas mums tautsaimniecībā ir, faktiski kopā 10 nozarēs. 10 tirgu pieprasītās nozarēs tādās, jā, visam. Tiešām ap 800 tas izklausās galvu reibinoši tam sarakstam vispār, tā, nezinu, cik vajag dienas, lai iziet cauri, tā analizējot un izdomājot, kas varētu noderēt pašām. Pilnīgi pareizi, jo faktiski cilvēkiem, kas šīnī mājaslapas resursā skatīsies un pētīs, ko izvēlēties, ir tas jālas ļoti uzmanīgi. Jo pirmām kārtām daļa no mācībām iespējams, kad dažās programmās ir attālināti, dažās vairākā daudzās ir klātienē, un tad, ja viņas ir attālināti, tad, protams, arī mājās jābūt tam ekipējumam, uz ko to visu darīt, tā kā tas uzmanīgi jāizlasa. Kas ir tās iestādes, kas īsteno šos apmācības kursus un kā tiek kontrolēta to kvalitāti? Jo iepriekšējos gados ir arī dažādas sūdzības dzirdētas, ka tur tie kursi, jā, notiek, bet cik liela jēga notiek. Tiekšu pēc, jā. Izglītības piedāvātāja tirgus Latvijā ir ļoti liels. Šeit mums šobrīd uz šīm 800 programmām ir pieteikušās īstenot 60 izglītības iestādes, kas ir gan privāts, gan pašvaldību, gan arī valsts. Lielā mērā valsts, tās ir gan ar augstskolas, gan koledžas. Izvēloties to savu programmu un to savu izvēli formulējot, jāskatās, kas būs tas piedāvātājs, jo tas tur ir redzams. Var painteresēties, var paklausīties, var paguglēt, visas programmas ir pārbaudītas, respektīvi šo izglītības sniedzēju piedāvājums ir pārbaudīts, vai viņš atbilst, teiksim, vispār izglītības programmas normālām prasībām. Mēs veicam arī kontroles uz vietām, ja mēs runājam par kvalitāti. Mēs braucam skatīties, kā tas notiek, un mums ir klientu apmierinātības aptāvis, kurās mēs jau nojaušam apmēram. Bet es gribētu teikt, ka visas izglītības sniedzēji jau ir pielāgojušies šai jaunajai iniciatīvai, kas jau iet jau gan 4-5 gadus, bet viņi jau ir
sapratuši, ka šī ir ļoti nozīmīga izglītības biznesa nozare, pieaugušo izglītība, un attiecīgi arī pārkārtojušies. 25 plus, jūs teicāt, jābūt darba attiecībās. Vai tie ir kaut kā jāpierāda šie elementi, sniedzot iekšā iesniegumu, kādas izziņas, blankas jāpilda, vai tas ir vienkārši ir tiešsaistes reģistrācija, cik tā pat pieteikšanās ir birokrātiska, teiksim tā? Viņa nav birokrātiska, tā ir tikai paša sava izvēle, izvēles formulēšana, jo pārējos datus mēs pārbaudām ar valsts ieņēmumu dienestu. Paši savā starpā. Jā, nu un starp citu, cilvēkam pašam ir neliels līdzmaksājums, vai nu 5% vai 10% apmērā visu pārējo sēdz Eiropas Savienības fonda nauda. Bet, ja cilvēks kursu vidū izdomā, ai, nu apnika, negribu vairāk, neinteresē. Vai nav tas, ko gribēju. Pamet vienkārši. Vai ir kādas sankcijas, kas disciplinē? Pret cilvēku sankcijas nav. Sankcijas ir pret izglītības iestādi, jo faktiski mēs viņai samaksājam pilno mācību maksu tikai tad, ja cilvēks ir pabeidzis mācīties. Tas nozīmē, ka iestādē ir jāmotivē cilvēku? Tam jābūt tik interesantam mācību kursam, lai cilvēki nepamest viņus. Bet ja tomēr tātad no cilvēka tos 95%, ko Eiropas Savienības fonda sēdz, nu, no indivīda neatprasa neviens pēc tam. Tas ir arī būtiski noteikti. Sirdsmieram mēģinot skatīties. Nē, nemotivēsim pamest. Nē, pamest. Ar atvērtu skatu atrast savu īsto, jo no 800, jā, es joprojām pie tā skaitļa. Mācības pieaugušajiem.lv, tur arī visa informācija plašāk. Noteikti ļoti labi iespēja izmantot. Gan lai paplašinātu, stiprinātu savas prasmes, varbūt arī lai kaut ko jaunu apgūtu. Jā, bet jāsteidzās, jo atvērts šis piedāvājums ir līdz 24. februārim. Arī labi, ka atgādinājāt. Paldies par sarunu šorīt. Paldies. Dita Traidās, Valsts izglītības attīstības aģentūras direktore pie mums šeit rīt.